tekstuālā ziņā tagad rakstot tekstu savām dziesmām vairāk piedomāju pie viskaut kā un jā, tekstuāli palīdz vairāk, jo flows viss tas jau man ir, bet ar tekstu man ir tā čābīgāk un šis ir tas veids, kā es pilnveidojos tajā. Ar iepriekšējā bātlā bija patīkami jūt, ka gluži necenties izbraukt ar to, kas nu, tev jau iemītā tāciņu, bet tu evolvējies. Vai esi apmierināts ar savu sniegumu pagājušajā? Īstenībā es pats nebiju tik ļoti apmierināts, cik apmierināti bija skatītāji. Jo es zināju, ka es... Cik augstprātīgi šīs izklausījās, bet labi. Es zināju, ka es varu labāk, un es arī uzrakstīju labāk, tā kā jā. Ir kaut kāda liela atšķirība starp to, ko tu redzēji pirms tam ekranā un fīloji, un kas ir tagad? Kā tu vispār, nu tā kā, papeldot šai pieļdītī jūties? Es jūtos lieliski. Es ne, no tev bija ekspektācijas noteikti, kad nāsi es, kaut kā. Nu jā, es domāju, ka es principā apmēram sagaidīju to, ko es arī gaidīju. Man bija saprašana par to, kas notiek. Tas, ko es iepriekš minēju par to, ka cilvēki varbūt bišķīt nesaprot, ka tas kā battles ne tikai izskatās, bet tās sajūtas, kāds dabū no battle, esot klātbūtnē, ir citādāks nekā tās, ko tu dabū vienkārši noskatoties videoklipu. Varbūt to var paņemt kā to lielāko atšķirību, jo pirms tam sakojot, kaut arī es arī esmu bijis dzīvē. Es domāju, ka nē, veču tā kā es apmēram zināju, uz ko es nāku, ķipa, un es arī tagad saprotu, ķipa, kas man ir pretī dienas beigās, nu, šis ir nopietns. Kāds ir tavs viedoklis par šo? Vai draudzība beidzās šeit un tagad? Jo lai labākais, nu, tev vajadzētu tā kā viss nogalināt. Nē, draudzība beidz sestdien, šeit tagad nekā. Bet, nu, kurs ir tavs tās robežas? Kā tu kā battle rappers vispār uzskat, kur ir tā ētika beidzās? Cits saka, tu var teikt pat pa mammu kaut ko un pēc battle viss aizmirstās. Vai tā tiešām ir kāds tavs doma? Manas, nu, pieņemsim, ja čuvaks kaut ko runā pret mani, nu, viņš var teikt, ko viņš grib. Bet, es nekad nepiecienos trešajai personai, līdz ar to visu, ko es saku, ir vērsts uz pretinieku. Ja tiek iesaistīts kaut kāds cits... Atsaucis. Ja kāds cits tiek iesaistīts, tad tā ir drīzāk kā atsaucis, kas ap stūri tevi aizved atpakaļ uz to pašu veco netik labo kjūmanu. Zini kā, pa battliem tieši, es gribēju pačikot ja pa to 4. Sezonas vaibu un vairāk un mazāk tas ir tieši sestdien. Nu, es tā uzskatu. Tāds īstais. Tāds. Jā, reāli tāds, ko es pats, nu tā, kad es čista pa šito mēnesi baigi iezinājos tam visam. Un, protams, ka kaut kādā, protams, ka es gribu uzvarēt. Protams, ka nu, mēs visi gribam uzvarēt, tā kā, ja es uzvaru, tad es jūtos labi par sevi. Bet ja es zaudēju, es esmu vairāk priecīgs par džekiem, kas reāli labi to dara, zini. Tīpa, es nebūšu tāds pacents, kas tagad, nezinu, tur sēdēs un domās to, ka, ai, man vajadzēja uzvarēt, tīpa. Nē, es priecīgs būšu pa paceniem, un tas arī, manuprāt, ir galvenais, jo galā jau es esmu tikai maz daļa no viša tā projekta, un man jau vajag, lai tas projekts ir krūts, ķip, un beigās attīstās ritīgi augstu, tā kā. Kāds ir tavs, varbūt, šis ten teksta rituāls? Vat kā tu raksti tekstu, ja tu saki, jau ir gatavs? Es, piemēram, iedomāju, ka šodien, ka es tagad pirmajā nedēļā katru dienu 2 stundas no veltīšu, un citreiz jau es 2 stundās varu uzrakstīt jau 2 pantus, un pēc tam es viņus editoju, tā kā 3 pantus uzrakstīt prasa maksimums nedēļu. Cik pārdevējs viņš var jebko uzrakstīt, manuprāt, un plusā atceries to, ka viņam ir tas savs tēls vai ne, un maska un vispārējais. Vai tu to liki aiz savus rakstot tekstu, vai tomēr tas bija tāpat tās kā pret visiem iepriekšējiem? Nē, nebija tā kā pret iepriekšējiem cīga pārdevēs, jā, var props iedot, viņš ir, es teiktu, no tiem, ar kuriem es esmu battlojis, vislielākais tāds battle rappers, ar vis, teiksim, tā interesantāko arsenālu, bet es gāju pa lielam savā stilā uz šito battle, būs kaut kādi arī tādi interesantāki prikoli, bet pa lielam man ir mana stratēģija un viņa strādā. Gan astotdaļ finālā, gan arī pret Serpentīnu es ar savu oponentu sarunājām apmēram to pantu garumu. Ja jūs sakat, ka pret Dexteru man bija īsāki pantu viņa, tad man šķiet, es nepiekritīšu, jo viņam arī bija īsi. Tā kā... Nu varbūt tās cilvēkiem, nezinu, pēc sajūtām. Jā, jo mēs vienojāmies uz minūti 30, jo es pēc rindām nevaru, jo man tie flovi, tā kā es varu tiešām uzrakstīt daudz rindas, bet viņas tik ātri, tā kā es nobešu, kad nu...
tā arī paies tas pants 40 sekundēs, ķip, tāpēc labāk uz laiku, ar Serpentīnu arī mēs ap divām minūtēm vienojāmies, tā kā okay. Būs safe. Ok, good. Divas minūtes, jā? Tāda normāla pretīm. Divas minūtes, jā, jā. Mēs norunājam divas minūtes un mēs sarunājam, kad jau nu, tur 2.15, ok, viss safe. Protams, pēc katra battle man ir uz ko atskatīties, uz ko es eju vēl tālāk, tāpēc tas ir arī tas mans mental games. Es esmu ļoti apmierināts ar to, ko es izdarīju pret Lambertu, bet es jau zinu, ka es varu vēl labāk vai kaut ko savādāk. Kādam tas ir labāk, kādam savādāk, kā saka, bet jā, esmu apmierināts un katrs battles būs nākamais, tā kā pēdējais. So, yeah.